No laika, kad 1517. Gadā Mārtiņš Luters pie Vitenbergas baznīcas durvīm pienagloja 95 tēzes, jo vēlējās izvērst diskusiju par grēku atlaidēm, ir pagājuši jau 500 gadu. Tam sekoja kristietības sadrumstalošanās un arī pārmaiņas sabiedrībā. Reformācijas laiku savos darbos atspoguļojuši arī mākslinieki. Vērtīgos grafikas darbus no 15. Līdz 20. Gadsimtam pat labam var aplūkot Mākslas muzejā Rīgas birža. Un par to plašāk stāsta Ilze Stranga. Izstāde Rietumeiropas grafika no 15. Līdz 20. Gadsimtam, kas veltīta reformācijas 500 gadai, nav tikai mākslinieku stāsts par reliģiskām tēmām, bet arī par sabiedrību, kur mainījās reizē ar pārmaiņu pilno kristietību. Cik ļoti sabiedrība ir mainījusies sākot no 15. Gadsimta līdz 20. Gadsimtam, un daudzi sižeti atkārtojas Šona Gauvera darbos un Otto Diksa darbos. Ja? Sākot no absolūtas ikonogrāfijas ievērošanas, no ļoti, ļoti izjustas mākslas, smalkas mākslas, pārējot uz tādu skarbu kriticismu, ja, kas ir pašam Lutera laikam. Ja, nu, te diezgan daudz mēs redzam arī kritikas ja, pret sava laika sabiedrību, pret garīdniecību. Dorē grafikas ir mākslas ilustrācijas Bībelē. Tās bija romantiskas un uzrunājošas, un ietekmē arī citus mākslas žandrus. Tēli, noskaņa, ko rada šīs formātā nelielās grafikas, ir atstājušas nu, kā tādu paraugu nākamajām paaudzēm, kā būtu kaut vai mācību grāmatās jāpasniedz Bībeles stāsti. Tas ir arī izmantots pēc tam. Vai, ja domājam vēl tālāk, kinematogrāfs 20. Gadsimta filmas, kuras ir veltītas Bībeles tēmai, ļoti daudz ko atmosfēras ziņā, uzstādījumu ziņā ir ņēmušas no Dorē. Katru no 500 gadsimtiem iezīmē kāds mākslinieks. 20. Gadsimta Otto Diks ar skarbējām algorijām par paši piedzīvotajām karšausmām. Šī te konkrētā attēla ietvaros, kur ir Kristus šaustīšana, un tas ir tiešām Bībeles sižets, bet te pašā laikā zinot to viņa nopēlumu izslēgšanu no divām akadēmijām, viņš bija pilnīgi no sabiedrības izslēgts cilvēks, un Hitleru mēs varam pat nolasīt kā profilu tur. Tas viss ir arī ļoti personīgi. Pirmo reizi Nacionālais mākslas muzejs izstāda savu jauniegūmu – Gotes albumu darbus. Izstāda Rietumeiropas grafika no 15. Līdz 20. Gadsimtam skatāma mākslas muzejā Rīgas birža. Ilze Stranga, Jānis Katlaps, Latvijas televīzija.